Čau, draugi! Šodienas tēma būs akumulātoru putekļsūcēji. Kā redzat, man uz galda ir salikti visi profesionālo instrumentu ražotāju akumulātoru putekļsūcēji, kuri atbilst šodienas apskata kritērijiem. Šis kritērijs ir šāds. Vidējās vai precīzāk mazās klases akumulātoru putekļsūcēji ar darba tilpumu no 7 līdz 10 litri, paredzēti gan sausai, gan mitrai sūkšanai, kā arī neietilpst konkrēta ražotāja, teiksim, instrumentu kastē. Piemēram, tā kā Festool Systainery iekšā putekļsūcējs vai, teiksim, Milwaukee Packoutā. Šie ir, teiksim tā, neatkarīgi no šīm te savām instrumentu kastēm. Praktiski lielākai daļai no šiem te ražotājiem ir arī kompaktās klases putekļsūcēji, kas paredzēti profesionālam darbam. Tie ir tādi pavisam mazi, nelieli rokas putekļsūcēji, bet par tiem šodien pievērsīsimies akumulātoru putekļsūcējiem, kas jau ir lielāki par šiem te rokas putekļsūcējiem. Šodienas video izstāstīšu pamata atšķirības. Katram ražotājam atkal ir kaut kādas nianses, tehnisks, ar ko viņš atšķirās, piemēram, no cita ražotāja šāda paša tipa instrumenta. Ja jūs esat kāds no šiem te pārstāvēto instrumentu ražotāju akumulātoru īpašniekiem, tad principā jau ir skaidrs, kurš no šiem te putekļsūcējiem jums vislabāk derēs. Un nevajadzēs jums pirkt atsevišķu akumulātoru. Savukārt, ja jūs nelietojat nevienu no šeit klātesošajiem akumulātoru instrumentiem, tad iespējams nostoties šo te video, jūs sapratīsiet, cik lielā mērā jūs gribat vai negribat šāda tipa putekļsūcēji. Visi šie klātesošie putekļsūcēji ir radīti profesionālam darbam ikdienā. Vienojošs faktors visiem šiem te putekļsūcējiem ir tas, kad gan putekļsūcējiem, gan arī visādiem lapu pūtējiem un tāda veida instrumentiem ir nepieciešama diezgan liela jauda. Tāpēc, lai šie instrumenti sev parādītu no labākās puses, kā arī attaisnot uz viņiem liktās cerības, es iesaku izmantot ne mazāk kā 5-ampērīgu akumulātoru. Ja? Ideālā variantā tie ir jau 6-8 ampēri, tad arī jūs attiecīgi iegūstat gan jaudu, gan arī darbības laiku, teiksim, ko jūs varat strādāt ar šo te instrumentu. Šie putekļsūcēji radīti darbam ikdienā tādās profesionālās sfērās, kur jūs jau strādājat kaut kādās tīrās telpās, pie klienta, piemēram, objektā, kur jums nerodas tik daudz ne putekļu, ne skaidrs, teiksim, jūsu darbības rezultātā, bet savukārt stiept lielo putekļsūcēju ir absolūti nērti un arī neizdevīgi. Pamatā tie varētu būt kaut kādi servisa darbi. Šis instruments noteikti labs būtu arī santehniķiem, tā kā ar šiem putekļsūcējiem visiem var sūkt ūdeni, ja, tad, teiksim, pie kaut kādas poda maiņas vai pie kaut kādas kanalizācijas sistēmas maiņas, kur nav tik daudz tā ūdens, ja, bet jums savukārt ir jāsavāc, lai, teiksim, ērti būtu strādāt, tad jūs noteikti varat izmantot šādu putekļsūcēju. Viņš ir pietiekami kompakts, jūs varat sūkt ar viņu ūdeni, kā arī pēc tam savākt, teiksim, putekļus. Nevajadzētu šos putekļsūcēju efektivitāti salīdzināt ar vada instrumentu. Principā nesalīdzinām. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka vadu instrumentam stāv daudz lielāka turbīna, līdz ar to tas gaisa sūkšanas ātrums un jauda viņiem ir viennozīmīgi daudz lielāka nekā šiem te akumulātoru putekļsūcējiem. Pats esmu pārliecinājies, ka šādas klases putekļsūcējs ir ļoti ērts. Nav jāstiep tā lielā bandura līdzi. Ja, un, teiksim, pilnīgi pietiek objektā savu darbu veikšanai, pēc tam satīrīt savu darba vietu, ar viņiem var ļoti, ļoti labi. Kā arī tie, kas domā, ja tur jāzāģē kaut kas pie klienta, piemēram, nezinu, virsmā jāiezāģē izlietne vai vēl kaut kas jānozāģē, uzreiz var pateikt, kad satraukumam nav pamata, kopā ar instrumentu šie putekļsūcēji skaidrs nosūc ļoti labi. Šiem te putekļsūcējiem pamatā visi ir bez putekļu maisa, ja, izņemot metābo. Metābo ir putekļu maiss, kas, manuprāt, ir ļoti labi, jo tad jūs pasargājat tā kā šo te galveno filtru un jums ir ērtāk mainīt šo te maisu. Vienu, ko es esmu pamanījis šiem te mazajiem putekļsūcējiem, viņiem ir diezgan jūtīgi šie te lielie filtri iekšā. Jūtīgi tādā ziņā, kad tad, kad viņš ir netīrs, labāk šo filtru ir vienkārši izkratīt,
ja, no lielajām skaidām, un tad varbūt pēc kaut kādas 4. reizes viņu nomazgāt zem tekoša ūdens, nekā, piemēram, ar kompresoru izpūst. Kāpēc? Tam filtram tā membrāniņa ir ļoti plāna, ļoti tāda jūtīga, un pūšot ar kompresoru, kurā ir liels spiediens, tiek bojāt šī membrāna. Pats esmu šim te gājis cauri, un konkrēti šim puteksūcējiem esmu bijuši pabojājis šo te galveno filtru. Tā kā mans ieteikums ir labāk viņu vienkārši izkratīt, pēc tam ar ūdeni noskalot, nekā ņemt zem kompresoru un pūst ārā. Runājot par šiem te filtriem, kas nāk iekšā, viņiem plus mīnus tā cena visiem ir vienādi. Šis galvenais filtrs maksā apmēram no kaut kādi 17 līdz 25 eiro. Līdz ar to, manuprāt, lēts viņš īsti nav, tāpēc viņa kopšanā es ieteiktu pievērst lielāku varbūt uzmanību, lai jums nerastos lieki izdevumi. Runājot vēl par šiem puteksūcējiem, ja jūs plānojat sūkt ūdeni, tad vienkārši instrumentu saudzēšanai un drošībai es ieteiktu apmēram 3 litri mazāk, nekā norādīts, teiksim, ir šis te darba tilpums. Ja, piemēram, Bošam ir 10 litri norādīts, tad ūdeni jūs sūcat kādu 6 litri. Ja, piemēram, šiem puteksūcējiem, kam ir tur 7 apmēram litri, nu tad sūcam 4. Vairāk es neieteiktu, tas būtu arī drošāk un mierīgāk, teiksim, jums pašiem un arī nekaitētu instrumentam. Iepazīstināšu ar katru no šiem te puteksūcējiem atsevišķi. Sāksim ar Devaltu. Kā redzat, arī kompakts puteksūcējs, nesams rokā. Šim modelim nav iespējams uzlikt plecu siksnu, bet, kā jau praktiski visiem, komplektā nāk šī te spraugu uzgalis, ja, šļūtenei, kas ievietojās šeit rokturi iekšā. Jāsaka, ka viņš ieiet tikai vienā vai nu šādi, plekaniski, ja, un ievietojot viņu iekšā, viņš tur, teiksim, nedīdās un stāv diezgan stingri. Pārnēsājot šo te puteksūcēju vai transportējot, līdz ar to šis te uzgalis jums nepazudīs un ārā nekritīs. Komplektā nāk arī šāds te plats uzgalis, ja, kas ir paredzēts gan sausai, gan mitrai sūkšanai. Viņu nepiesūc pie plaknes tā iemesla dēļ, ka šeit viņam ir tādas tā kā rieviņas iekšā. Ja, un ērti novietojās šeit puteksūcēji, teiksim, korpusā. Šādi te arī pietiekami stingri stāv, kompakti, nekur ārā nekas nekrīt un arī, teiksim, absolūti netraucē. Zināmā mērā ieņem tā kā šī puteksūcēja forma. Šim puteksūcējam ir gan sūkšanas režīms, gan pūšanas. Ja šajā gadījumā, teiksim, mēs paņemam standarta iestatījumā, viņš jau ir ievietots sūkšanas variantā, tad pagriežot šeit tādu tā kā austiņu, mēs izņemam ārā šo te šļūtens uzgali. Jāsaka, tās sēžas ir tādas gumijotas un, lai būtu pēc iespējas mazāk iespēja, kad garām sūcās kaut kur gaiss, tā visa iestiprināšana šļūtens uzgaļa ir diezgan stingra. Ja? Un mēs ieliekam šajā te pūšanas atverē, pagriežam, un principā šādi jūs varat izmantot viņu jau, lai nopūst, piemēram, skaidrs no darba galda vai, nezinu, uzkurinātu grilu. Devalta gadījumā šī sūkšanas šļauka izstāsta šobrīd šādi kompakti, bet ja jums vajag kaut ko sūkt tālāk no paša puteksūcēja, viņa diezgan gari izstiepjās. Es nezinu, savi 2,5 metri noteikti var izstiept, ja nevat vairāk. Lūk, zināmā mērā tas ir ļoti ērti. Šļūtene ir kompakta, savukārt, ja vajag, jūs varat tikt visur klāt. Šādi te viņš nostiprinās pēc tam šī šļauka, ja, un šādi izskatās puteksūcējs. Akumulators stiprinās aizmugurē, ja, liekās iekšā. Manuprāt, cik es pamēģināju, man šķita, ka šī te akumulatora ielikšana, izņemšana visērtāk ir tieši šī te puteksūcējam, tāpēc, kad var ļoti ērti piekļūt viņam klāt.
nekas netraucē. Ar ko šis puteksūcējs atšķirās, piemēram, no visiem pārējiem šiem te puteksūcējiem? Ar to, ka viņam arī ir elektrības kabelis. Jūs varat mierīgi strādāt ar šo puteksūcēju, izmantojot 220. Manuprāt, tā zināmā mērā ir priekšrocība atšķirībā no pārējiem ražotājiem. No otras puses, ja viņš ir kompakta klases akumulātora instruments, tad viņš ir akumulātora instruments. Devalts piedāvā šajā gadījumā tādu kā opciju, ja, ka, teiksim, ja gadījumā jūs esat objektā un jums visi akumulātori ir aizņemti vai jūs esat aizmirsis kādu uzlādēt, tad jebkurā gadījumā jūs varat veikt šo te putekļu uzsūkšanu, izmantojot elektrību. Puteksūcējs diezgan klasiski atverās vaļā, šādas te austiņas, ja, katrā pusē attais vaļā, hop, paceļ, šis te ir bundulīts, ja. Un šeit ir filtrs. Ja. Ir viena tāda niansīta par to sauso un slapjo sūkšanu. Ir ražotāji, kuri saka, pirms ūdens sūkšanas ir jānoņem nost šis te galvenais filtrs, un šādā te veidā atkal jāsaliek kopā, un tad jūs varat sūkt ūdeni. Ja. It kā tur nekas slikts notikt nevar. Savukārt, citi ražotāji, teiksim, piedāvā speciāli tādu kā paralonu uzliku filtram tajā brīdī, kad jūs gribat sūkt slapju. Kā ir patiesībā, es nezinu, savukārt ja sūcu kaut kādu ūdeni vai kaut kādu slapjumu, es noteikti izmantoju ar filtru, nost viņu neņemu, tādējādi es jebkurā gadījumā pasargāju instrumentu no ūdens iekļūšanu viņā, nestoties to, ka tur ir tas plucs, kas novērst to ūdens iesūkšanu dzinējā. Savukārt, sūcot, tomēr veidojās kaut kāda turbulence iekšā, un to mitrumu, manuprāt, rauj tajā turbīnā iekšā, kas īsti varbūt labi nav. Tāpēc, ja jūs sūcat kādu ūdeni vai mitrumu, ja vien tur tas ūdens nav tur kaut kādi 6 litri, tad es ieteiktu tomēr atstāt šo te filtru. Jo visi viņi ir mazgājami, viņus var pēc tam izžāvēt un sūkt tālāk putekļus, nekāda vaina. Ir tikai viens nosacījums, viņš ir kārtīgi jāizžāvē. Ja jūs paņemsiet mitru filtru un uzreiz sāksiet sūkt putekļus, tad gan tie putekļi tajās porās iesēžās diezgan dziļi. Viņi tur arī pēc tam ļoti smuki piekalst, un tad jau vairs jums tam puteksūcējam nav tāda darba efektivitāte, kā piemēram tad, ja jums ir filtrs tīrs. Savukārt, ja grib pavisam efektīvi un jūs ar šo puteksūcēju strādājat daudz, tad es ieteiktu iegādāties vēl vienu filtru, kas būtu tā kā zināmā mērā rezerve. Ja? Kad jūs aizbraucat uz objektu un jums ir kaut kāda lieta, kas ir jāsūc, piemēram, slapšs, un pēc kāda laika arī uzreiz kaut kāda sausie darbi jāuzsūc. Piemēram, nezinu, jūs mainat podu, jūs vispirms izsūcat ūdeni no tā poda ārā, noņemat nost, tur skrūvējat, iespējams jaunajam podam tur ir citas skrūvju vietas, jums ir jāurb grīdā jauni stiprinājumi, jūs nomainat filtriņu, uzliekat sausu virsū un sūcat jau putekļus. Filtra nomaiņa, tā kā šie te ir plus mīnus tādi klasiski filtri, ja, es domāju, ka noteikti var atrast arī kaut kādas alternatīvas viņiem, jo šaubos, ka šie te instrumentu ražotāji arī šos filtrus ražo. Visticamāk ražo kāds no lielajiem puteksūcēju ražotājiem, tāpēc iespējams ir atrast kaut kādu alternatīvu, bet tā maiņa notiek visiem vienādi. Uzliek viņu uz šīm te sēžām, pagriež un filtrs ir nostiprinājies. Devalta puteksūcēju gadījumā jūs vāku šai te kastei varat uzlikt tikai vienā virzienā. Ja? Uz otru pusi jums nesanāks, jo šāda ir forma. Ja? Līdz ar to, bet tas arī, manuprāt, nav nekas traģisks. Kā arī šeit uz korpusa ir uzzīmēts, teiksim, bultiņas, kurš ir iesūkšanai un kurš ir izpūšanai. Kas man patīk, piemēram, arī šeit, kad visas tie aksesuāri, teiksim, ir ļoti kompakti salikt pašā korpusā, kā arī šļūteni, kas tiešām no puteksūcējiem ir viena lieta, kas man reāli kaitina, sevišķi tad, kad tev jāstiep ne tikai puteksūcējs, bet vēl kaut kāda instrumentu kaste, tad tā šlanga vienmēr ir kaut kur mētājās un viņu grūti savākt. Tad šajā gadījumā šiem te kompaktajiem puteksūcējiem šis risinājums ir, manuprāt, ļoti efektīvs un ērts. Nevelti viņi skaitās kompakta klases puteksūcēji.
Nu, un ieslēgšanas slēdzes DeWalt puteksūcējiem ir paslēpts šeit zem roktuva. Svars šim puteksūcējam bez akumulātora ir apmēram kaut kur 4,5 kg. Nu, ar normālu aķīti, es domāju, savu 5 kg viņam tukšam būs. Ja? Darba tilpums ir paredzēts 7,5 litri. Nu, tas īsumā par DeWalt. Nākamā mums ir Makita. Makitai jau vizuāli viņi, man liekas, ir ļoti, ļoti līdzīgi. Teiksim, ja salīdzina DeWaltu ar Makitu, tad vizuāli šie puteksūcēji, manuprāt, ir diezgan līdzīgi. Ja. Bet, protams, ir kaut kādas niansītes, ar ko viņš atšķirās viens no otra. Tad viena no atšķirībām ir tāda, kad nolokās šis te rokturs. Ja, zināmā mērā tas ir arī ērti, kad jūs vienmēr varat kaut ko arī uzlikt virsū, vai nu transportējot, vai nu objektā, piemēram, kaut kādu instrumentu, lai nelikt uz kaut kādas klienta tur flīzes vai, nezinu, parketu, jūs varat uzlikt, piemēram, šeit virsū kaut kādu kasti vai kaut kādu skrūju kastīti. Tas ir ērti. Akumulators ievietojās šajā kastē. Ja. Lai ievietotu akumulatoru šeit, jau ir jāpaceļ šis te vāks, kurā jūs ievietojat akumulātoru iekšā. Un tā kā akumulators stāv šajā te jau kastītē iekšā, jūs vairs nevarat redzēt viņu uzlādes līmeni, tad šajā gadījumā šeit ir iznests ārā pie slēģa. Uzspiežot uz šīs te pogas, jūs varat redzēt akumulātoru uzlādes līmeni. Makitai ir tāda tā kā divas sūkšanas režīmi. Viens ir tāds turbo, otrs ir lēnāks. Īsti nezinu, priekš kam šādas klases puteksūcējiem tas ir vajadzīgs, bet nu, šeit tāds risinājums ir. Divi režīmi sūkšanas ir arī Metabo. Iespējams, tas ir saistīts ar to, ka jūs esat visu dienu strādājis, esat aizmirsis, teiksim, mājās lādētāju, un lai jūs varētu pabeigt savu darbu un, teiksim, uzkopt darba vietu, jūs saprotat, ka pilnā jaudā strādājot, jums tas akumulators neizturēs. Tāpēc, ieslēdzot otro režīmu, jūs samazināt it kā sūkšanas jaudu, bet pagariniet akumulatoru darbības laiku. Līdz ar to jūs varat pabeigt savu darbu. Komplektācija praktiski ir ļoti līdzīga. Ja? Šeit galā nāk iekšā šis te sūkšanas gan sausai, gan mitrei sūkšanai uzgalis. Komplektā ir arī spraugu uzgalis, diemžēl man šis ir demo puteksūcējs, līdz ar to uzgalis nav. Viņam nāk šāds te no cita Makitas puteksūcēja. Ja? Bet komplektā viņš nāk daudz mazāks, tāds nedaudz īsāks un melnā krāsā, bet nu, tas globāli neko nemaina. Vizuāli viņš izskatās šādi. Ja? Darba tilpums 7,5 litri, svars 4 kg bez akumulātora, paredzēts arī gan sausai, gan mitrei sūkšanai. Ir gan sūkšanas, gan arī pūšanas režīms. Viss, kas jums ir jādara, no sūkšanas režīma, kur šeit ir uzzīmēta ar bultiņu tā kā uz iekšu, jūs paņemat šo te šlangu, apgriežat puteksūcēju uz to pusīti, kur ir pūšana, šeit ir arī bultiņu uzzīmēta, ieliekat iekšā uzgali, viņam ir tāda kā sēža, ja, šeit var redzēt, viņš tā kā parāda to vietiņu. Ieliekat sēžā un aizslēdzat tā kā viņu ciet, un šādi jūs varat strādāt pūšanas režīmā, teiksim, notīrot darbu vietu. Sūkšanas truba ir ļoti līdzīga kā DeWalt, arī šādi te viņi izskatās kompaktā stāvoklī, un šādi izskatās izstiepta. Jāsaka, ka nu, pa kaut kādi 40 cm īsāka kā DeWaltam. Tā kā tas ir kompakta klases puteksūcējs, manuprāt, garums ir pietiekami optimāls, lai veiktu kaut kādus uzsūkšanas darbus. Lai tiktu klāt gružu kastei, atveras ļoti līdzīgi kā DeWalt puteksūcējiem. Paceļam šīs te austiņas, noņemam vāku un tiekam pie gružu kastes. Nu, šajā gadījumā tas izpildījums ir tāds, kad šī te gružu kasta nāk kopā jau ar šo te nosūkšanas šļauku. Ja? Protams, jūs viņu varat atvienot, noņemt nost, un tādējādi jūs varat ērtāk viņu izbērt. Šeit viss uztaisīts ir pietiekami kompakti un ērti, lai berot ārā, teiksim, gružus, jums šī te nosūkšanas truba absolūti netraucētu.
Filtrs ir ļoti līdzīgs, kā jau es minēju, visiem puteksūcējiem. Pagriežam, noņemam nost. Un šajā gadījumā šis te pluts, kas nodrošina, lai instrumentā netiktu ūdens, ir jau iekšā pašā filtrā. Makitas gadījumā ir iespējams nopirkt speciālu filtru priekš šī te puteksūcēja, lai sūktu ūdeni. Izskatās ļoti līdzīgs šim, tikai pārklāts ar paralonu. Liekam atpakaļ, pagriežam un viss. Varam likt puteksūcēju kopā. Kā redzat, Makitas puteksūcējiem ir uzrakstīts, ka iekšā ir HEPA filtrs. Ja? Cik lielā mērā viņš ir atbilstošs šāda tipa puteksūcējiem un cik lielā mērā tas ir vajadzīgs priekš šāda te puteksūcēja. Man ir grūti spriest, vairāk vēl tā kā bišķi uz marketingu nekā uz to praktisko pusi, bet ir patīkami, ja tāda lieta iekšā ir. Kā arī Makitas puteksūcējiem jau ir bezoglīšu motors iekšā. Ejam tālāk pie nākošā. Metabo. Jāsaka, ka Metabo no visiem šiem puteksūcējiem ir diezgan jauns modelis. Līdz ar to viņam ir varbūt kaut kādas lietas vairāk nekā varbūt citiem. Šajā gadījumā Metabo ir tieši tāpat kā Makitas puteksūcējiem. Ir divi sūkšanas režīmi. Ja, šeit ir poga, 2, 1. Kas paredzēta, lai jums pie zema akumulātora, teiksim, uzlādes līmeņa, jūs varētu darbināt ilgāk šo te puteksūcēju. Cik tas ir efektīvi, man ir grūti spriest, neesmu to opciju izmantojis, bet ja nu inženieri to uzskata, ka tā vajag, droši vien, ka viņi zina labāk. Tā tad vajag. Izklausās tas apmēram šādi. Pirmais režīms. Ja, mierīgi. It kā sūkšanas jauda pilnīgi pietiek. Un otrais režīms. Ja, viņam... Protams, ka, manuprāt, tas otrais režīms ir daudz efektīvāks, un es īsti neredzu vispār tam pirmajam režīmam jēgu. Jo teorētiski, ja jūs braucat uz montāžu, jūs esat gatavs, ka jums varētu nosēsties tas akumulators, jums parasti ir līdzi lādētājs. Jūs uzlādējat akumulātoru, ok, tur varbūt 20 minūtes jūs pagaidat, lai kaut cik iedzītu to uzlādi. Ja? Savukārt jūs pēc tam normāli varat sūkt. Nevis tur bakstīties ar kaut kādu pirmo režīmu. Bet ok, tas ir tīri mans subjektīvais viedoklis par šo visu. Metabo puteksūcējs izskatās šādi. Ja? Akumulators tiek ievietots šeit, pavalkot šo te sarkano slēdzīti, atverās akumulātoru nodalījums, kurā jūs ņemat akumulātoru un ieliekat iekšā. Kā redzat, šeit vēl paliek brīva vieta, tas nozīmē, ka jūs varat ielikt vēl lielāks amperāžas akumulātoru, kas, protams, jums dod gan lielāku sūkšanas jaudu, gan arī ilgāk jūs varat strādāt. Puteksūcējiem nāk šāda te pleca siksna, ja, kas patiesībā ir ļoti ērti, it sevišķi, ja jums ir jāuzkāp pa trepēm un jājūra, piemēram, aizkaru stanga. Ja, tad, lai jūs nevilktu parastajiem puteksūcējiem, teiksim, šo te sūkšanas trubu no grīdas vai, nezinu, neliktu viņu kaut kā uz galda, tad šajā gadījumā jūs uzliekat pleca siksnu, normāli uzkāpjat, teiksim, augstāk un urbjat un veicat sūkšanu. Sūkšanas truba ir ļoti līdzīga, kāda ir, teiksim, gan Devaltam, gan Makitei, ja? Šāda te kompakta, bet gan elastīga, lai viņi var izstiept. Uz sajūtām liekas, ka šim puteksūcējiem ir visgarākā šī sūkšanas truba no visiem klātesošajiem puteksūcējiem. Šim puteksūcējiem ir gan sūkšana, gan arī pūšana aizmugurē. Kā redzat, šeit ievietojās sūkšanas režīms. Savukārt priekšpusē, lai veiktu šo te pūšanas režīmu, jums ir jāizņem ārā šie te pagarinātāji, kas ir, un tikai tad jūs varat ievietot šo te trubu, lai pūstu. Cik tas ir ērti, es nezinu, jo pēc tam, kad jūs veicat kaut kādu pūšanu, jums jāizdomā, kur jūs šitās divas vālītes, piemēram, nogrūdīsiet. Kaut kā tā, bet jautājums atkal, cik bieži jūs izmantojat šādas klases puteksūcēju, lai veiktu kaut kādu pūšanu. Puteksūcēja aizmugurē
ir atradusi vietiņu šis te uzgals, kas ir paredzēts spraugu izsūkšanai. Ja. Ļoti ērti, kompakti, arī diezgan stingri turās iekšā, līdz ar to, teiksim, nēsājot, jums viņš ārā nekritīs. Un šeit arī korpusā ir iemontēta vieta šim te uzgalim. Metābo putekļsūcējiem atšķirībā no iepriekš minētajiem ir vēl šāda te, teiksim, konstrukcija putekļsūcēja priekšā, ja, kurā ir saliktas šīs te trubiņas, kas ir paredzētas sūkšanai, lai jūs varētu ērti uzsūkt grīdu vai, piemēram, tikt kaut kur tālākās vietās klāt, jūs saliekat šādu te teleskopisko šļūkšanas trubu, ja, un galā, teiksim, varat uzlikt parasto šādu te grīdas uzgali, vai arī uzgali, teiksim, spraugām, ja jums vajag kaut kur tālāk tikt iekšā, jūs varat salikt šādu. Nu, un, protams, ērti arī uzsūkt grīdu, ja, lai jums nav jāliecās, jūs varat izmantot šo te pagarinātāju, kas, manuprāt, ir ļoti ērti. Ja nu jūs gribat sūkt pavisam ērti, jūs varat piepirkt klāt jau, teiksim, parasto putekļsūcēju birsti. Bet, nu, protams, jāreikinās ar to, kad atkal tā ir kaut kāda lieta, kas jums aizņem vietu un jādomā, kur to visu likt. Šim putekļsūcējiem jau komplektācijā nāk arī, teiksim, šis te uzgals, kas ir paredzēts, lai saliktu kopā ar šiem te cietajiem savienojumiem, ja, vai arī pa taisno uzlikt kādu no šiem te uzgaļiem. Viņš ir no plastmasas. Savukārt šeit jau pašai trubai tā kā klāt rūpnieciski ir iestrādāts šis te uzgals, kas ir mīksts, kas ir paredzēts jau savienošanai ar instrumentu. Tas nozīmē, ka jūs šo putekļsūcēju ļoti ērti un viegli varat savienot kopā ar instrumentu, piemēram, zāģi, figūru zāģi, vai arī, piemēram, šādu te putekļu nosūcēju. Ja jūs varat ērti viņu šeit ielikt iekšā, viņš smuki sēž, nu, un tad jūs uzkāpjat kaut kur augstāk un veicat, piemēram, urbumu, izmantojot, piemēram, kaut to šādu te nosūcēju. Kas vēl ir raksturīgi šim metābo putekļsūcējiem, kas nav nevienam no šeit klātesošajiem kompaktu klases putekļsūcējiem, vēl ir filtra tīrīšanas režīms. Darba procesā jūs varat nokratīt putekļus no filtra, nejaucot ārā, teiksim, putekļsūcēju. Tas notiek šādi. Jūs ieslēdzat putekļsūcēju, un tad, kad viņš ir ieslēgts, jūs aizspiežat sūkšanas trubu un 5 reizes nospiežat šo te pogu, tādējādi tā kā mainot gaisa cirkulāciju, teiksim, cauri šim te filtram uz otru pusi. Paskatāmies, kā tas notiek. Tādējādi mainot šo te gaisa plūsmu, jūs radat tādu vieglu uzsitienu par šo te filtru un nokratat putekļus, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti ērti, ja jums ir diezgan daudz jāsūc. Lai tiktu pie putekļiem, putekļsūcējā pie putekļiem, tas notiek diezgan vienkārši. Attaisam austiņas, noceļam vāku. Ja. Kā redzat, metābo gadījumā šis te filtrs jau izskatās savādāk, kā arī viņa noņemšana vairs nav tik vienkārša, kā, piemēram, iepriekš minētajiem putekļsūcējiem. Šeit jau vajag ar skrūvgriezni atskrūvēt šīs te skrūves, noņemt no šo te filtru, nu, mainīt, mazgāt, tas ir kā jūs vēlaties. Iespējams, ka šāds filtra risinājums ir saistīts gan ar to, kad viņam ir šī te automātiskā filtra tīrīšana, gan arī ar to, ka šis ir vienīgais šajā klasē putekļsūcējs, kuram ir putekļu maisi. Viennozīmīgi, ja jūs gribat paildzināt putekļsūcēju mūžu, kā arī mūžu šim te filtram, kas, kā jau minēju, sākumā nav neko lēts, es ieteiktu izmantot maisus. Kas putekļu maisiem ir vēl tāda īpašība, kad jebkurā gadījumā jūs viņu varat arī izkratīt ārā, ja, piemēram, tās ir skaidrs, ja tie nav kaut kādi reģipši putekļi. Jūs varat, vai smiltis, piemēram, jūs varat šo putekļu maisu izkratīt un lietot vēlreiz. Protams, ilgi to nevar darīt, bet pēc pieredzes var teikt, 2-3 reizes jūs to varat izdarīt un putekļsūcējiem nav nekāda vaina. Pie nosacījuma, ja tie nav reģipši putekļi vai, teiksim, kaut kāda cementa putekļi, tad tā lieta īsti neies, jo tie putekļi ir tik smalki, ka viņi aisit visas šīs te membrānas ciet un automātiski jums putekļsūcējs karsīs un nebūs efektīvs. Noteikti daudziem interesē, vai viņiem varētu būt daudzreiz lietojamie putekļu maisi. Es uzreiz varu atbildēt, ka nezinu. Iespējams, ka tik mazam putekļsūcējam viņi tādi nemaz nebūs. Arī šis putekļsūcējs ir paredzēts sūkšanai gan sausam, gan arī ūdenim. Darba tilpums viņam ir 6 litri, sver apmēram
4,8 kg bez akumulātora. Nu ko, ejam pie nākošā. Nākamais mums ir Bosch. Vizuāli izskatās šādi. Ja. Priekšā mēs redzam, ir jau šāds risinājums attiecībā uz sūkšanas trubu. Jāsaka arī, ka vienīgais puteksūcējs no klātesošajiem, kuriem jau ir fiksēta garuma šī sūkšanas truba, ja, kuru vairs nevar izstiept. Ja, cik viņa gara šeit ir, tik viņa arī ir. Kā redzat, garums arī ir pietiekams. Truba ir gumijota, diezgan elastīga. Ja. Komplektācijā nāk jau šāds uzgalis, paredzēts gan slapjai sūkšanai. Šeit ir tāda tā kā gumijas lūpa. Ja, tas nozīmē, ka automāts, teiksim, no flīzēm jūs šo mitrumu savākt varat daudz efektīvāk, kā arī priekšā ir birstītes, kas ir paredzēts, teiksim, putekļu savākšanai. Lūk, tad šis te uzgalīts nāk tāds rāmis, kurā, teiksim, jūs uzglabājat gan šo te uzgali, gan arī pašu sūkšanas trubu ar gumiju piefiksē. Tādējādi arī dabūnat, teiksim, kompaktu un jums tā truba nekur pa zemi nevelkas. Bosch puteksūcējiem līdzīgi kā Metabo arī nāk tāda konstrukcija, kurā ir šie te teleskopiskā kāta tā kā sastāvdaļas, kur jūs saliekot kopā, jums ir ļoti ērti sūkt grīdu, piemēram, nav jāliecās vai arī nokļūt grūti aizsniedzamās vietās. Kā arī komplektā nāk šī te uzgalis grūti pieejamām vietām. Nezinu, šķirbu uzgalis, nezinu, kā viņas īsti sauc. Nāk arī šāda te pleca siksna, ja, lai jums būtu ērti nest puteksūcēji, un tajā pat laikā jūs varat paņemt vēl kaut kādu instrumentu kasti rokā. Šeit, nospiežot pogu, atverās vaļā nodalījums, kurā jūs liekat iekšā akumulātoru. Šādi. Ja. Es uzreiz varu pateikt, ka šādās te vietās, kur jāievieto akumulators, nu, nav baigi ērti. Visērtāk, kā jau minēju, ir devaltam tik klāt pie akumulatora. Lūk, aiztaisam vāku ciet, un šobrīd ir ievietots akumulators, un instruments gatavs darbam. Šeit ir starta poga, kā arī brīdī, kad jūs strādājat ar puteksūcēju, šeit ir gaismas diodas, kuras patstāvīgi deg un uzrāda jums akumulātoru uzlādes līmeni. Jāsaka, ka šī te Bosch akumulātora puteksūcēja gadījumā tieši šim modelim ir vairākas versijas. Šī ir deluxe versija, tas nozīmē, ka viņā ir gan šīs te sastāvdaļas priekš sūkšanas trubas, teleskopiskie, ja, kā arī ritenīši. Vienīgais puteksūcējs šajā klasē, kuram ir ritenīši, darbs ar šādu puteksūcēju ir ērtāks, tā iemesla dēļ, kad jūs, teiksim, kustoties uz priekšu, no kaut kāda viens punktu uz otru punktu, jums nav vienkārši tā fiziski jāpārceļ tas puteksūcējs, bet jūs varat jau, teiksim, sūcot, vilkt pakaļ šo te puteksūcēju, kas ir diezgan ērti. Ritenīšiem ir bremze. Jāsaka, ka tā bremze īsti nekādu jēgu nedod. Viņš tāpat pa mašīnu braucot tur tirinās ar visām bremzēm. Un iemesls tam ir puteksūcējas svars. Viņš nav smags, līdz ar to masa nav pietiekama, lai tas spiediens uz riteņiem būtu tāds, lai viņš būtu stabils. Ja, absolūti nesalīdzināms, teiksim, ar lielajiem puteksūcējiem, kad uzliek uz bremzes. Mašīnā braucot, viņi stāv, tie puteksūcēji tur īpaši nekur neslīd. Savukārt šitas tirinās ārprātā, līdz ar to lielu jēgu tām bremzēm es neredzu. Svars šim puteksūcējiem ir 4,7 kg bez akumulātora. Un darba tilpums ir 10 litri. Vienīgais no klātesošajiem puteksūcējiem, kuram ir tik liels darba tilpums. Vēl kas šim puteksūcējiem pilnai komplektācijā nāk līdzi uzgalis darbam ar instrumentu. Ja. Šeit var redzēt, šajā gadījumā stāv šis te uzgalis, lai slūgtu, teiksim, ar šīm te plasmas trubām. Ja, tas uzgalis ir plasmas. Šeit ir divas tādas kā sarkanas podziņas. Saspiežot, mēs noņemam viņu nost. Ja, un uzliekam šo te universālo uzgali, ko var savienot jau kopā ar instrumentu. Tieši tāds pats vizuāli, kā, piemēram, ir Metabo. Savukārt, kas varbūt ir tāds atšķirīgs šim te puteksūcējam, ir tas, kad jūs noņemot šo te
uzgalu nost, kas ir universālais, ja, darbam ar instrumentu. Paņemot kādu no Bosch elektroinstrumentiem, akumulātoru instrumentiem, kas ir paredzēts darbam ar puteksūcēju, manā gadījumā šis ir šis te nosūcējs. Ja. Kā redzat, šeit ieliekot iekšā, jūs varat savienot, viņš nofiksējās un ārā jūs viņu nevarat dabūt. Ja, tas ir ļoti ērti. Jo nereti ir bijis tā, kad šis te uzgals to instrumentu kustinot, piemēram, figūras zāģi, viņš mēdz tā kā slīdēt ārā. Savukārt šis te savienojums ir jau tāds monolītāks un daudz stingrāks. Ja. Protams, ja jums nav, teiksim, Bosch instrumenti, jūs varat paņemt šo te instrumentu uzgali un arī šādi jūs varat savienot kopā, teiksim, gan ar šādu te nosūkšanas uzgali, gan arī ar elektroinstrumentu. Runājot vēl par šo Bosch puteksūcēju, ir jāsaka, ka viņš ir vienīgais šajā klasē, kuram nav funkcija izpūšana. Viņam ir tikai vienīgi sūkšanas funkcija. Lai tiktu gružu nodalījumam klāt, attaisam divas austiņas, praktiski līdzīgi kā visiem, un noceļam nost vāku. Un reāli šeit apakšā ir spainīts uz riteņiem, kurā, teiksim, jūs redzat visu to, ko jūs esat sasūcis, un ērti izbērt ārā. Kā redzat, šeit filtrs arī stiprinās tieši tāpat kā vairums šīs kategorijas puteksūcējiem. Šeit iekšā arī ir šis te pluts, kas ir paredzēts tad, kad jūs sūcat ūdeni. Ja nu jūs sasūcat pa daudz, tad, teiksim, šis vārstiņš aiztaisās ciet un ūdens netiek motorā. Kā redzat, filtrs ir vislielākais no visiem puteksūcējiem, kas šajā klasē ir. Stiprinās arī tieši tāpat kā praktiski visiem, ieliek, pagriež un viss. Nu, un šajā gadījumā, teiksim, Bosch nav jāskatās, kā jūs liekat to vāku virsū, jūs viņu uzliekat, piestiprinat, jo konteiners ir apaļš pilnīgi. Līdz ar to jūs varat nedomāt un neskatīties, kā jūs tur liekat, vai tur ir pa kaut kādām fāzītēm vai ne. Vienkārši uzliekat, nostiprinat un viss. Nu ko, tas bija pāris vārdos par šo te Bosch akumulātoru puteksūcēju. Ejam pie mūsu pēdējā puteksūcēja, kas ir Milwaukee. Kā man teica Milwaukee pārstāvis, šis esot jau vecs modelis, jāskatoties esot uz to puteksūcēju, kas ir pekautā, kas ir šajā te kastu sistēmā. Savukārt es saku, nē, puteksūcējs ir labs, kompakts un absolūti atbilst šai te kategorijai, kuru mēs šodien apskatām. Puteksūcējs vizuāli izskatās šādi. Ieslēgšanas poga atrodas šeit virspusē, ja, ir gumijot, tādējādi ne putekļi, ne arī mitrums iekšā netiek. Kā redzat, šis puteksūcējs ļoti atšķirās vizuāli no, teiksim, šiem te klātesošajiem, un šajā gadījumā viņš ir absolūti kompakts. Šis puteksūcējs jau ir tāda kā kaste, ja, kurai, teiksim, ne kaste nekarājās, ne kaut kāda sūkšana trubas, ne tur arī kaut kādi uzgaļi. Viss ir kompakts, monolīts. Līdz ar to jūs šo puteksūcēju varat uzglabāt gan šādi, ja, absolūti nekas jums netraucē to darīt. Šajā gadījumā viss, kas ir vajadzīgs priekš sūkšanas, atrodas šeit iekšpusē. Attaisam šīs te austiņas, varam vaļā, un iekšpusē mēs redzam visu, kas ir šajā te puteksūcējā. Tā ir sūkšanas truba, kuru, teiksim, strādājot ar instrumentu, mēs varam aiztaisīt šo te vāku ciet, ja? Un šeit ir atvere, pa kuru mēs izvelkam ārā šo te sūkšanas trubu. Truba arī vizuāli ir līdzīga kā, teiksim, gan Devaltam, Makitē vai Metabo, ir elastīga. Pēc garuma jāsaka, ka varētu būt tā kā Metabo, varbūt pat bišķi garāk. Es domāju, ka šajā gadījumā tas absolūti nav tik būtiski. Viņi ir 2,50 vai 2,70 garumā. Ja, tomēr tie ir kompaktu klases puteksūcēji. Taisam vaļā. Kā redzam, akumulātoru novietne ir šeit. Ņemam akumulātoru, ieliekam viņu iekšā. Arī šeit, līdzīgi kā, piemēram, Metabo puteksūcējiem, mēs varam redzēt, ka šeit ir vēl pietiekama vieta, lai mēs varētu uzlikt nedaudz, teiksim, resnāku šo te akumulātoru. Kā arī šeit var redzēt, ka ir novietots šis te uzgals, kas ir paredzēts gan slapjai sūkšanai, gan arī sausai. Teiksim, kaut kādu plašāku vietu uzsūkšanai.
kā arī šis te uzgals dažādu spraugu izsūkšanai. Milwaukee puteksūcēju gadījumā līdzīgs risinājums kā, piemēram, Makitai vai Devaltam. Sūkšanas trubai ir tāda ļipiņa, kuru pagriežam, tā kā atslēdzam viņu vaļā no šīs te sēžas, izņemam viņu ārā un ievietojam, teiksim, jau instrumenti šajā pusē, kas ir paredzēta, teiksim, pūšanai. Ja? Arī ieliekam iekšā, pagriežam, tādējādi nofiksējam to trubu, lai viņa nekrīt ārā un stingri sēž savā vietā. Līdz ar to puteksūcēju mēs varam izmantot kā, piemēram, dažādu gružu pūšanai. Kas vēl ir interesants šim te puteksūcējam, līdzīgi kā Boscham ir paredzēta specifiskā savienojuma vieta ar Bosch instrumentiem, tā arī Milwaukee gadījumā ir specifisks savienojums jau ar Milwaukee instrumentiem. Un viss, kas jums ir jādara, šis te uzgals plasmas, kas ir paredzēts, teiksim, sūkšanai, mēs viņu vienkārši noskrūvējam nost šādi, ja, stāv. Un šeit ir specifiskais uzgals, kas ir priekš jau Milwaukee instrumentiem. Mēs viņu uzskrūvējam virsū. Ja. Tādējādi šeit noblīvējās gan pati tā sūkšanas truba, nesūcās nekas garām, plus vēl arī viņas sēž stingri, un šis te uzgals izskatās šāds. Viņš ir tāda tā kā āķīti, ja, instrumenti uzmaucot virsū, ar šādu āķīti viņu tā kā nofiksē, un ir stingrs savienojums, un nekrīt tā truba nost, kad jūs strādājat ar instrumentu. Lai tiktu klāt pie gružu kastes, šeit gan priekšā, gan aizmugurē, līdzīgi kā, teiksim, citiem puteksūcējiem, attaisam vaļā austiņas un vienkārši paceļam šo te vāku, un jūs redzat, apakšā ir kaste, kurā jūs varat sūkt gan sausu, gan arī sūkt ūdeni. Filtrs ir izpildīts līdzīgi kā vairums, šo te puteksūcēju arī pagriežam, noņemam nost filtru, kuru mēs varam padauzot, teiksim, iztīrīt vai arī izmazgāt. Un šeit jūs redzat, ir pludiņš tāpat kā visiem šiem te puteksūcējiem. Tajā brīdī, kad jūs sūcat to ūdeni un jau viņš ir pa daudz, pludiņš uzkāpj uz augšu un aiztais šo te atvērumu uz turbīnu. Līdz ar to neiet iekšā ūdens. Bet, kā jau es minēju, baigi man šitas viss nepārliecina, līdz ar to es iesaku labāk sūkt ar šo te filtru. Ja jūs redzat, ka tas ūdens tur nav daudz, kaut kādi 3-4 litri, līdz ar to tas ūdens netiek pat līdz tam filtram, vienīgais, kas būs, viņš paliks mitrs. Nu, paņemat, izžāvējat un viss ir kārtībā. Milwaukee gadījumā apakšējo kasti jūs varat uzlikt gan šādi, ja, gan arī apgriežot otrādāk. Viņi ir absolūti identiski, līdz ar to jums ir pilnīgi vienalga un nav jāsako līdzi, kā jūs noņēmāt, lai savienot atpakaļ ar gružu kasti. Nu ko, tas bija par Milwaukee. Un visu beidzot, daudzas interesējošās cenas. Cenas es nosaukšu aptuvenas, un cenas ir bez akumulātora. Vienkārši plikam puteksūcējiem tādā komplektācijā, kādā jūs apmēram viņus redzat. Milwaukee šis puteksūcējs maksā apmēram ap 185 eiro, Devalt puteksūcējs maksā apmēram ap 185 eiro, Makits puteksūcējs maksā apmēram 120 eiro, Metabo puteksūcējs maksā apmēram 150 eiro un Bosch puteksūcējs maksā apmēram ap 140 eiro. Iegādājoties puteksūcēju, noteikti paskatieties, cik maksā aksesuāri, piemēram, kaut vai tas pats uzgals savienojumam ar instrumentu, vai arī, piemēram, šīs te teleskopiskās trubas, un izvērtējiet, cik lielā mērā jums viņas ir nepieciešams. Jo pērkot atsevišķi, puteksūcēju aksesuāri ir diezgan padārgi. Ceru, ka man izdevās radīt kaut kādu priekšstatu par šīs te kategorijas akumulātoru puteksūcējiem. Noteikti, kad atradāt kaut ko priekš sevis interesantu un noderīgu,